Sākotnēji tas bija vīru varas simbols, tagad svarīga skaistuma rota, kas parāda nēsētājas vērtības un prasmes. Tā mainījusies vainaga nozīme. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā tagad apskatāmi gandrīz 200 dažādu vainagu. Katrs no tiem ir laika liecība un pētniekiem atklājas kādu īpašu stāstu. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Spēkam, gudrībai, pārticībai un daiļumam. Tādi ir ar Jāņu zālēm pītie vainagi. Vēstures līkločos gan vainagi bijuši klāt arī skumju brīžos. Pētot dzejas, galvas rotas bieži tiek pieminētas kopā ar asarām, ciešanām un personīgajām traģēdijām. Virpinot jaunu dzeju, dzejnieki arī šodien izceļ vainagu klātbūtni skumjās. Dejo mirušie rādikās pokainā filmā, kam beidzas lente. Un nav vairs nekā, ko vainagā pīt. Pļava ir beigusies, sniegi krīt. Pētnieki norāda, ka par vainagu nozīmi gadsimtu laikā daudz kas ir atrasts, bet daudz kas arī saglabājies kā noslēpums. Šeit Latvijā atrastie vainagi sākotnēji noteikti ir gan ar varbūt ar kaut kādu maģisku aizsargājošu nozīmi, gan arī noteikti kā statusa simbols, jo šos vainagus visus gatavo no metāla, no ievesta metāla, bronzas. Un līdz ar to tas bija ļoti dārgs priekšmets. Nu, visiem cilvēkiem vismaz abadījumos mēs neatrodam katrai sievietei šo vainagu galvā. Bet toties dažām ir pat divi un pat četri vainagi, viens virs otra uzlikti un kopā sastiprināti. Tā kā tas arī liecina, ka šiem vainagiem ir tomēr pilnīgi atšķirīga nozīme no tās, ko mēs zinām nu, pēc 17. 18. Gadsimta, kad vainags kļūst kā tāds jauns. Vai līgavas simbols. Sanākais vainags šajā izstādē ir no 6. Gadsimta. Jaunākais šogad veidots. Izstādē ir 25 jauni vainagi, kurus veidoja Latvijas Mākslas akadēmijā. Mākslinieki vainagos atspoguļojuši šā brīža domas, raizes un asaras. Šis ir atbildības vainags, kas veidots no munīcija čaulītēm un jā, diezgan arī tādā skarbā veidā runā par to, kāda šobrīd ir arī sievietes loma un ar vienu lielākā atbildība un iesaistu procesos. Tās vainagu kolekcijas mums nav tādas atrauc viena no otra. Šeit arī, kā mēs te to redzam, daži laikmetīgie vainagi ir brīnišķīgi integrējušies vēsturisko vainagu vidē. Un tā tam ir jābūt, saka muzeja pētnieki. Nav nekas sastindzis tūkstošiem gadu nepastāv nemainīgi. Ne rituāli, ne pieņēmumi, ne paši priekšmeti, viss plūst un mainās, paņemot kaut ko no iepriekšējā. Bet pītie vainagi gan. Tie vienmēr bijuši Latviju rituālu tradīcija. Katra Jāņu zāle rūpīgi izvēlēta un par pīto vainagu vēsturu un mītos apvītajiem stāstiem var jautāt muzeja darbiniekiem. Izstāde būs aplūkojama līdz pat ziemas salgriežiem. Dāvids Frēdenfelds, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.